kā Kalo Vainas balss klausās, pauž viedokli, ka par Āfrikas bēgļu uzņemšanu jārīko referendums, lai zinātu tautas viedokli. Varbūt jūs varat komentēt, kāda situācija šajā jautājumā šobrīd? Patieši godīgi man nepatīk. Visa šī iepapēja ar tiem bēgļiem, un es te skatu, pirmkārt jautājums ir par cēloņu seku sakarību. Tātad, Rietuma Eiropa ar amerikāņiem sagrāva Ziemeļa Eiropā un tojos austrumos valdošos režīmus. Eiropas Savienība kopā ar amerikāņiem sagrāva Ziemeļa Āfrikā un tojos austrumos valdošos režīmus, kuri, protams, nebija nekādi diži demokrātiskie, viena daļa nebija demokrātiski, bet kurās bija stabilitāte, kuros bija zināms tietiekami kvalitīvas dzīves līmenis un no kuriem nemuka, masveidā vismaz neviens nemuka. Rietumi spēlēja savas spēlītes, realizēja savas ģeopolitiskās intereses un iedomātos mērķus. Pamatā tā ir cīņa par naftu. Pirmkārt, jau Lībija tā ir cīņa par naftu. Irāka cīņa par naftu. Sīrija tā ir skaitā par naftu un citiem resursiem. Tunisa. Šos režīmus sagrāba, un ko saņēma vietā? Pilsoņu karu. Un sagrāba to, ka tur ir pilsoņu karš, ko iedaistīja rietumi, cilvēkiem tur ir palicis neciešami dzīvot. Un šobrīd grib no turienes aizbraukt 9 miljoni iedzīvotā. 9 miljoni. Nevis 40 tūkstoši. Un tagad mēs Rietumu Eiropu, mēs Rietumu civilizāciju plūcam savas absurdās, stulbās politikas augļus. Kā bēgļus. Un tagad vaimanājam, vai. Viņi peld pie mums, a kur viņiem peldē? Un kurš cerēja, ka viņi, ko viņi peldēs? Uz Āfrikas džungļiem? Kurš viņus tur gaida? Un ko viņi tur darīs? Viņi visi peldēs pie mums. Peldēs nepārtrauktās traumē, kamēr tur nebūs stabilitāte. Plus vēl, Islāma valsts, kas te viņu radīja? Amerikāņi ar Rietumēro. Tāpēc, ka viņi sagrāva stabils režīms. Tai teritorijā varēja izveidoties šī Islāma valsts, kura nu, šobrīd terorizē milzīgu reģionu. Un teroristis sistēma. A kas Talibus radīja amerikāņi? A kas Bin Ladenu radīja, nofinansēja? 300 miljardu dolāru. Amerikāņi. Viņi uzaudzēja un pēc tam brīnās, ka tas buldogs kļūst traks. Nu, lai baigi prātīgāk pieiet tāds. Protams, ka ne jau tur Latvija katru gadu uzņem simtiem, pat man liekas, ka pār tūkstotis dažādas bēgļus. Un ne jau tur 50 Āfrikas bēgļi te kaut ko Latvijā destabilizēs un tam līdzīgi. Tas tā nav. Pie tam es domāju, ka viņi ātri vien centīsies pārvietoties no Latvijas uz sociāli daudz labāk nodrošinātām valstīm. Tepat Zviedrija, viegli aizbraukt ir, ja? un Vācija un citi. Tā kā, nu, es tur nesaskatu kaut kādas milzīgas draudas, kaut gan sakarā ar šo te cēloņu sakarību, es uzskatu, ka nevajag uzņemt. Lai tie, kas ievārīšu uz ziepes, ot, lai amerikāņi uzņem, 2-3 miljoni bēgas, viņi domājat, viņi pieņem sev? Nevienu viņi pieņem. Nevienu aizmirstiet. Amerikāņi. A kas te bumboja to Lībiju? A kas Sīrijā destabilizēsit amerikāņi? A tagad mums par to jāmaksā. Pareizi? Nepareizi. Bet tā ir dzīves realitāte. Jo amerikāņi realizē savas ģeopolitiskās intereses atbilstoši savām, kā viņi to redz, pasaules kārtībai. Un tur mēs neko izmainīt nevaram. Lembergs var paburšķēt, Jēga no tā maza. Amerikāņi kā darīja, kā grib, tā viņi darīs. Rietuma Eiropas bagātās valsts, kā viņi darīja muļķības, tā viņi turpinās darīt. Kamēr nebeigsies ar Romas impērijas sabrukumu. Bet tas nebūs rīt.